Slavēts lai ir mūsu Dievs, kas valdā mūžīgi, debes un zemes radītājs, mans mīļais debesu tēvs. Mums, kungs, aizskar mūsu sirdis, kungs, pārveido mūs jaunā spēkā, jaunā dzīvībā, dzīvībā ar pārpilnību. Mēs Tev pateicamies mūsu kunga Jēzus Kristus vārdā. Amen! Amen, amen, amen! Gods un slava Dievam, un tikai vienīgi viņam. Nav divu dievu, nav desmit dievu, ir tikai viens dievs. Un ja pasaulē ir daudz reliģijas, tad es varu pateikt, tas ir tikai viena ticība, kurā ir upurs par grēkiem. Jūs visi ziniet, ka par grēku pienākas nāve. Tas ir garīgais likums, un tas darbojas pie ikvienu cilvēku, kur dzīvo uz zemes. Par ikvienu grēku, un pat jau vienu grēku mēs tikai būtu darījuši, tikai vienreiz mūžā samelojušies, tikai vienreiz mūžā iekārojuši, tikai vienreiz mūžā kaut ko nepareiz izdarījuši, tad mūs Dievu priekšā esam notiesāti, un nekas to nevar mainīt. Un tāpēc Jēzus nāca uz zemes, nodzīvoja mūsu vietā svētu dzīvi, piepildīja visu Dievu likumu, un no krusta mirdams uzdāvināja mums šo piepildījumu. Un tajā mēs tiekam atdaļas no Dievu priekšā, it kā nekad nebūtu grēkojuši. Brīnišķīgs stāvoklis Dievā, vai nav tā? Aplauz Dievam! Alleluja! Slava Tev, kungs! Gods un pateicība! Amen! Pagājušo nedēļu pie jums bija Jānis, tātad viena nedēļa starpā, un ja jūs atceraties vēl, ko mēs runājām, jā, tad mēs šodien bišķiņ turpināsim par to, tikai jaunā plāksnē. Bet iesākumā es gribētu, tai pašā, ko mēs runājām, kad es te biju pēdējo reizi, šoreiz apliecināt. Tu zini, kas notiek, kad tu apliecini? Vārds, ko tu runā, ko tu izrunā, nonāk tavā garīgajā sirdī. Un ko tas tur dara? Rada dzīvību. Tas ir ticība Dievam. Un šis vārds tevi atnes dzīvību ar pārpilnību. Un šodien man Dievs runāja, es gribēju citu rakstuvietu, bet man Dievs runāja apustuļu darbu 1:8. Un šeit mēs apliecināsim tā. Ja tu esi kristīts svētajā garā, tad tu saki, ka tu esi dabūjis savu šo spēku. Un ja tu vēl neesi kristīts svētajā garā, tad tu saki, ka es dabūšu. Ja? Bet es esmu dabūjis spēku, kad svētais gars nāca par manīm. Un esmu Jēzus liecinieks, kā Jeruzalemē, tā visā Jūdejā un Samarijā un līdz pašam pasaules galam. Es neteicu, ka mums jāsauc sevi pa Jehovas lieciniekiem, jūs nepārprotat man. Man šonedēļ bija interesanta saruna internetā ar divām sievietēm, ar vienas ļoti ilgu un tik sarakstījos, jā. Bet man jau viņiem bija viens jautājums beigās, uz ko viņi man nekā nevarēja atbildēt. Ja jūs esat liecinieki, jūs esat Dievs sūtīt, kā jūs varat nejaunpiedzimuši, nepieņēmuši Jēzu sirdī par savu glābēju, neesat kristīt svētajā garā, neesat kristīt ūdenī, un kā jūs varat būt liecinieki? Ja Dievvārds šeit šajā rakstvietā saka, kad svētais gars būs nācis par jums, kad būs dabūjuši, jūs būsiet dabūjuši spēku, un tā ir svētā gara kristība, kā jūs varat liecināt? Jēzus saka, tad jūs būsiet man liecinieki. Amen. Protams, kādu bildi nekādu es nesaņēmu. Man visu laiku centās veco derību rādīt. Bet vecā derība, pirmā derība, tā ir ebreju tautas derība. Tā attiecās, mums ir jaunā derība, mums ir jaunais testaments, jaunais mantojums. Jā. Nu, tā ir palikt bez atbildes. Nu, es ceru, ka tur kaut kas iesējās sirsniņās, jo pēc tam man pēc kāda lēciņa atrakstījuma pajautāja, kā tad ir ar to jaunpiedzimšanu, kur rakstos var izlasīt. Protams, ka es ļoti nopriecājos, jā, ka es varēju iedot rakstvietas un mēs varējām runāt par to. Kas tad ir dzīvākam vissvarīgākais? Ir atgriezties un piedzimt no jauna. Un šo te atgriešanas un piedzimšanu no jauna mēs nostiprinām ar Dievu derībā, kristībās. Un es zinu, ka mums šogad arī būs ūdens kristības un svētā gara kristības, kam vajadzēs. Jā. Es jau domāju, ka Jānis pagašais vasaras svētkos jau to būs darījis, bet nu nekas, nu kā garsiņu vadīt tā būs. Mēs jau varam lūgt. Jā. Bet ir svarīgi, kā mēs sevi saskatām. Mēs varbūt kādreiz gaidām. Nu jā, ko tam mums? Mums te ir lūgt pa svētāgā kristību, kad atbrauks kāds tur
nu, tas apustuls, tur Pāvils vai vēl kāds, jā, un tas lūks, un tad būs. Nē, mēs esam tādi paši Dieva bērni, kā ik viens. Un Dievs ar mums tāpat pagodinās. Amen. Un mums viņš grib kā draudz, lai mēs darām tos darbus, ko viņš ir darījis un vēl vairāk. Dievs grib pagodināties, viņš nav mainījies. Viņš ir tāds pats vakar šodien un mūžīgi. Un viss tas, ko mēs lasām Bībelē, viss tās zīmes un brīnumi, jā, viņi ir paredzēti joprojām. Tagad nē, draudz, et savu draudzi. Kāpēc nav? Tāpēc ir jautājums, kur ir aizgājis draudz. Kur mēs esam palikuši? Ja mēs esam ar Dievu, Dievs ar mums, tad viņš dar tos darbus. Bet ja mēs esam kaut kur nepareizi, es jūs nesaku uz jums, kā tā es runāju vispār kristietības vārdā pašlaik, ja? Tad arī nenotiek. Ja? Tad arī rodās šīs malda mācības, ka tad viņš dziedināja, tagad viņš nedziedina, tad viņš atbrīvoja, tagad viņš nedara, un tā tālāk. Ja? Tas nekur rakstos nav rakstīts. Te ir rakstīts kaut kas cits. Un šodien es gribētu paskatīties turpinājumā tālāk. Man Dievs iedēja šo te raksturiet, lai es runātu jums. Ja? Marka 16. Nodaļa. Un tur ir no 15. Līdz 18. Pantam. Jums būs latviski, un es jums atkal ņemšu to pašu grieķu valodas tulkojumu, ja? Kā es labāk uzskatu. Ja? Sāk pa pantiņiem, iziesim cauri. Un viņiem sacīja, Jēzus, ja? Ejiet pa visu pasauli un sludiniet evaņģēliju visai radībai. Jēzus to ir pateicis, un jūs ziniet, kas ir Jēzus. Nu, teiks, Dieva dēls, ja? Bet Dievs ir viņā, Dievs ir gars, Dievs ir mīlestība, viņš ir tēvā, un viņi ir viens Dievs, ja? Dievs dēls un Dieva cilvēka dēls, ja? Dieva dēls un cilvēka dēls, tas ir 100% Dievs, 100% cilvēks, ja? Dievs iemājot cilvēcīgajā miesā, iedzimstot no Svētā Gara, ja? Un viņš to saka, un ja Dievs mūs izsūta, iet pa visu pasauli, viņš runā to mācekļiem. Ja, viņš šo pavēli nav atcēlis tā joprojām, ir draudzēji. Un tas lielais uzdevums, ja, iet un mācīt un kristīt Jēzus vārdā un mācīt visu to, ko Jēzus ir darījis. Ja, tas viņš nav atcēlis, tas joprojām ir. Ja. Un te ejiet pa visu pasauli. Tātad ne tikai Jūdejā vai Samarijā, bet pa visu pasauli, tur, kur ir, tu esi likt kā draudz un sludināt evaņģēliju visai radībai. Bet to viņš runāja kam? Mācekļiem. Jūs ziniet, ka Jēzum bija 12 mācekaļi. Amen. Bez tiem bija vēl 70 mācekaļi. Un bez tiem bija vēl pūls, kas sekoja. Un ir jautājums, kur mēs gribam atrasties. Mācekļos 12, 70 vai tai pūlī. Jā. Mācekļi tie, kas seko Jēzum, ka Jēzus ir meistars, viņi turpina darīt to pašu darbu, ko viņš. Un Jēzus šodien garīgi. Ir savs draudzes galvu, un viņš savu draudzes turpina darīt tos darbus, ko ir darījis, un vēl vairāk. Un viņš ir pagodināties, un viņš ir joprojām glābējis. Ja? Bet es jūs nedomāju, ka es atkal jums runāšu par evaņģēliju sludināšanu, tas stundu no vietas. Nē, tā ir rakstvieta, kurā mēs runāsim bišķiņ vairāk un dziļāk. Ja? Jēzus mācekļi sekošana Jēzum, ja? Kur draudzes kalpošana kopumā veidojas. Katram ir aicinājums un nav neviens brīvklausītājs. Iedomājies, ka tu esi bitīti bišu stropā. Un bitīti zina savu darbu. Vien ir karavīri, kas stāv pie skrējas, vien ir tie, kas ir seko mammai, svīta, vien ir tie, kas ir celtnieki, kas būvē, citi ir darbiti, ja? Un viņi jau piedzimstot, viņiem tas aicinājums ir ilgs iekšā, viņi zina, kurā brīdī, kas viņiem ir jādara. Un Dievs tāpat līdzīgi ir radījis draudz. 16. Turpināt to pašu šo rakstvietu, ja? Kurš ticēs un kristīsies, būs izglābts, bet kurš neticēs, būs notiesāts. Te ir, es vēlams, no grieķu valodas, ja? Grieķu valodas tulkojums, grieķu valoda, ja? Kurš ticēs un kristīsies, būs izglābts, bet kurš neticēs, būs notiesāts. Ko nozīmē būt izglābtam? Tas nozīmē būt Jēzu Kristu attaisnotam, Dievu iemīļotam, aizsargātam, ja? Bet notiesāts, tas ir tad, kad tev pašam atstājas Dieva tiesas priekšā un tev nav nekāda attaisnojuma par taviem grēkiem. Ja mēs teikam attaisnot Kristus taisnīgumu, bet ja tu pats ar savu taisnību stājas Dieva priekšā, pagalām es, tāpēc, ka mums visiem ir grēki un neviens no mums nevar nocīvot, negrēkojas. Mēs piedzimstam cilvēku ar patmīles dābu, ar to kritušā cilvēku dābu egoismam, kas ēdens dārzā no šī pirmā grēka, kad cilvēks bija tērs dievišķā godībā, tik pārslēgts uz citu dabu, pratīs tā ir paša sātana darba, daba patmīla, ja?
Nu, nevienam bērnam, jūs zināt, nav jāmāc mazam niķoties, nav jāmāc, ir, es nezinu, kā tagad ir, varbūt, ka nepērk to telefonu to, ar to moderno, ja, kad tad krīt gar zem un bļauj, bet mēs visi tādi esam bijuši. Manā laikā es ieiet ar mammas veikalā un mamma nopirks to mašīnu, ak, nepirks, ja, un tad gar zem, kā es rokas pagaist un bļāvienas tāds, ka viss no veikala ārā, ja. Nu, mēs tādi piedzimstam. Mazam bērnam, tu saki, nāc šurp, viņš pagriezīsies projām, ja. Nu, tādi mēs esam, ja. Bet Dievs izmaina mums ar jaunpiedzimšanu, ieliekot savu mīlestības dāvu, kuru viņš svētajā garā mūs vadā. Viņš pārveido mūs no iekšienes, tad, kad mēs viņu pieņemam par savu glābēju. Amen. Tik vienkārši notic savā sirdī, jā, kurā Dievs tev pārliecina un pasaka to Dievam, un tu piedzimsi no jauna. 17. Bet ticīgos pavadīju šīs zīmes manā vārdā, te ir personu vārds krieviski, latviešiem tas neko neizsaka manā vārdā. Nu, Dievs ir daudz, ko runājis. Un ja būs, teiksim, mēs krievulodā runā, tad būtu majom slovē, manā sacītajā vārdā, a varbūt tas ir personu vārds. Man sauc Valentīns, es teiktu, manā vārdā, Valentīna vārdā, Jēzus vārdā, jā. Bet ticīgos pavadīju šīs zīmes, manā vārdā, tas ir Jēzus vārdā, izdzīs ļaunus garus, runās jaunām mēlēm. Redziet, te ir vien uzrakstīts tas, pat tā patiesība, kas turpina darboties. Dievs viņu nav atcēlis. Dievam viss ir iespējams, pilnīgi viss, izņemot vienu lietu. Viņš nekad nespēja melot. Ja Dievs melot, viņš vairs nebūtu Dievs. Dievs ir svēts. Un ja viņš melot, ja, tas sātans iegūt vāru un tūlīt pat iznīcināt visu dzīvo uz zemes. Bet Dievs ir svēts un viņam nav iespējams melot. Un ja viņš kaut ko pasaka, tas ir likums, kurš darbojas. Un to neviens nevar apiet vai pārkāpt. Un šis likums darbojas garīgajā pasaulē, un garīgajā pasaulē arī viss ļaunie gari, arī pats sātans dabu ievērot šos likums, tāpēc, ka Dievs ievēro, viņš ir svēts. Ja? Un te ir rakstīts, izdzīs ļaunus garus, runās jaunām mēlēm. Bet, ja Dievs nav melojis, ja? Tad pirmkārtam te ir apsolīts, ka tu runās jaunām mēlēm. Kad tu runās jaunām mēlēm? Tad, kad tu tiks kristīts svētajā garā. Pirms tam garu un par kristībām, jā. Bet otrs ir izdzīs ļaunus garus. Un es šodien gribētu par šo te bišķiņ vairāk parunāt, jā, jo es saprotu, ka mums ir jāiet iekšā dziļāk tajā. Vien iemeslu dēļ arī mūsu draudzē ir cilvēki, kuriem ir vajadzīga atbrīvošana. Un es zinu, ka nāk klāt, mēs sludinām evaņģēliju. Un es pat teiktu vairāk, kaut kādā ziņā atbrīvošana ir vajadzīga katram cilvēkam. Jo mēs dzīvojam, mums ir no iepriekšējiem paudzēm kaut kāds mantojums nāk līdz, ja, un kaut kur, kaut kādos apstākļos, kaut kādās spiedienā mēs attiecīgi reaģējam, un mums liekas, ka tas ir mūsu raksturs. Bet daudzas vietās ir šīs garīgās saistības, ka vienkārši tas tik nodots paudz uz priekš, ja, kā lāsts. Ja, un mēs varbūt pat neapzināmies ar to, ja, bet faktiski šī kalpošana, ja, ir draudz kalpošana, atbrīvošana. Un lai es to darītu, ja, es šodien mēģināšu, Nu, es neesmu pašlaik studējis nekādas grāmatas un dziļāk iekšā gājis. Man ir pašām pieredzes, esmu pats piedalījies, esmu daudz redzējis pārdabiskas lietas, ja. Nu, esmu piedzīvojis arī savā ģimenē uzvaru. Un es to, ko esmu atzīnis, ar to esmu šodien gribu padalīties šajā jomā atbrīvošanā. Un tad, ja jums rodās kādams uz sirsniņas, ja, aicinājums, Dievs runā, ja, tad neatmetiet šo aicinājumu, bet nāciet un veidosim šo atbrīvošanas kalpošanu. Kāpēc? Motīvs ir viens – mīlestība uz cilvēku. Dievs mīl cilvēku. Amen. Viņš mīl caur tevim, caur manim, caur draudz, no sirds uz sirdī. Un nekas svarīgāks nevar būt, un vienīgais motīvs ir otra cilvēka mīlestība. Tas nozīmē, ka tu iejūties, ka tam otram cilvēkam, nu, es runāju par tādām vieglām lietām, par raksturu un tā, bet ir jau cilvēki, kas ir vairāk saistīti, jā, kam izpaužās, ir dažādas verdzības, atkarības saistības, jā, jebkura atkarība, vai tā ir smēķēšana, vai tas ir dzeršana, vai tas ir kas, aiz viņas stāv ļaunas verdzības gars, jā, un faktiski sātans ir pavērdzinājis sasaistīt to cilvēku, bet draudzēt dot vāru un autoritāti, lietot šo vāru un autoritāti, atbrīvojot. Kāpēc mums būtu jāļau cilvēkiem ciest un jāsamienās ar tam lietam? Ja mēs varam piestirst kāju pie zemes un likt sātanam aizvākt rokas, aizvākt savus ļauno gāru taustekais un cilvēks ir brīvs. Kadreiz tikko es iesāku šo ticības ceļu 92. Gadā, kad atgriezos, jā, un tajā mūsu draudzītē bija tik ļoti bērnišķīgi tā pirmā mīlestības deiksme, un cilvēki atnesa nolikt cigaretes un pateica, mēs negribam vairs smēķēt. Dievs ielika mūsos jaunu mīlestības sirdi, mūsu jauno dābu, šo mīlestības dābu, mēs gribam Dievam patikt.
Un tas smēķpaks, mēs vienkārši lūdzam, un tas smēķpaks palika neizsmēķēts. Viņi paņēma atpakaļ un pēc tam izsvied ārā. Un cits pat teica, es nedrīkst te izsviest, ka kāds cits neizsmēķē, tad viņš saplēs, sagries, ja, lai tikt no, arī citam netiktu tas ļaunums. Ja. Un tā bija tāda bērnišķīgā mīlestība, bet Dievs darbojas ar varenu spēku. Un vienā mirklī tie cilvēki, kas bija ar ļauniem gariem saistīti ar šo smēķēšanas garu, viņi vienā no vienas lūkšanas tika viss brīvi. Kāpēc jūs domājat, ka šodien tas nav iespējams? Ir taču. Bet ja mēs to nesaskatām, kad ir ļauno gara pasauli, nu ir vispār garīgā pasaule, ja. Ir debesu valstība, ir ļauno garu valstība, jā, padebešas, jā, garīgie. Ja mēs saskatām, un bieži vien ir tā, ka mēs dzīvojam ar nosodījumu. Tā vietā, lai mēs sirsnīgi iejusties un iestātos par cilvēku, mēs viņu sākam tiesāt, mācīt, norāt, pārmācīt un tā tālāk. Tas nav neko nedod. Kamēr tu neaizem prom to Elis Lielskonu, kas viņi saistīs, jā, tikmēr jau tas cilvēks netiek pats vaļā. Tas garīgās saistības var būt daudz un dažāds. Pilnīgi viss ir sāds. Spēļu atkarības, pornogrāfijas, dzeršanas, smēķēšanas, nu, viss kaut kas var būt tur iekšā, jā, visāds fobijas, jā. Un te ir rakstīts, bet ticīgos pavadīs šīs zīmes, jā, tad tas ir apsolījums. Tu esi ticīgais? Tu tici Dievam? Tad tas ir vārds tev. Vai tev gribas, lai Dievs ar zīmēm pavada tavu dzīvi? Nu, protams, nevajag darīt muļķības. Es jums tāpēc, ka es jums vēlākam mācīšu, es nezinu, cik es šodien tālu tikšu, jā. Neskrieniet un nedariet vienu pašu un bez svētā gara vadības. Viss notiek svētā gara vadībā. Un Jēzus izsūtīja arī par divu, un taisam tur bija rakstīts, ka tie mācekļi atnāca apakaļ, un viņi teica, mēs redzējām sātam, kā krītām no debesīm, jā. Un viņš teica, nepriecēties, ka ļaunie gari jums paklausaniet laukā, bet priecēties, ka jūs vārdi ir rakstīt debesīs. Ja? Bet izsūtīja pa divu, un tur ir noteikts šis te garīgais likums, jo divi ir zemes, ir vienā prātā, ko jūs iesiet būs iesiet, ko jūs atraisīsiet būs atraisīts. Ja? Tā ir rakstīts. Tātad mums arī nevajag būt, mums jāapgūst tā zināšanas, jāapgūst mācību. Un, protams, tiem cilvēkiem, kas gribēs piedalīties un sākt ka cilvēkiem kalpot ar atbrīvošanu, būs jāmācās. Jāmeklē grāmatas, jāstudē, jālūdz Dievs, jāskatās arī Bībelē, ko Dievs runā, jā. Jo es nesaku, ka es esmu pilnībā pārvaldis šīs lietas, jā. Tur ir daudz un dažāds iemesli, tur ir daudz un dažādi likumi, jā. Viņi ir jāiemācās, jāzina. Tajā laikā, kad draudze mums sākās atbrīvošana, mēs to darījām, nu, kā var pateikt, neziņā. Nebija nevien grāmata, nekas, jā. Un bija tā, ka vien vakar Valentīns aiziet mājas un jūt, ka tas gars, ko dzīna, no to cilvēku ir sēž uz krūtīm. Nu ko, nu, tu tur sēdi, bet iekšā tu netiec, iekšā svētais gars dzīvo, jā, tu esi kristīts svētajā garā. Valentīns iet vansistabā, sāk lūgt, kamēr lūdzu valodā svētākā kristīts, jā, tikmēr tas gars tā kā tāda veca gumīta, viņu pastam nost, palaiž vārļā, viņš atkal plakš atpakaļ. Atkal tas smagums uz krūtīm. Un tam man sanāca dusums, es atgriežu, man vēl bija vanna, tagad ir duši, jā. Es atgriežu ritīgu vannā, lai ūdens līdzi skaļ, lai kaimiņi nesabīstas, un ritīgi skaļā balsī. Balodās un pēc tam aizties projām. Un prom. Un Dievs vienkārši mācīja. Nākošā reizē atkal ir atbrīvošana, un atkal es atnāku mājas ar garu. Un šoreiz jau, opā, netiek vairs galā. Pastum nost, atnāk apakaļ. Un tad es piedzīvoju tādu nakti, kad faktiski es pat gāju gulēt, es teicu tā sātan. Iekšā tu man netiec, izdarīt tu man neko nevar, ka tev apnīk, tu aizvāksies. Es liekas gulēt, un visu nakti man viens krieva valodā viens vārds. Es pat nezinu, kāpēc. Spasībo. Iznāk paldies, jā. Un tī glēni no vien gala iesākas, otrā galā nobeidzas, un atkal sākas, un es kaut ko sapņoju, un visu laiku man tas vārds. Un es nu rīt atmožos, es domāju, ko man tas vārds ir pielicis. Un tā kā kādreiz bija tas padomjas laikos, tas kinožurnāls, ko rādīja kinoteātros Deglis, jā. Un tas burts gā. Atnāk spasī Bog, izglāb Dievs. Un tad, kad es sāku lūgt un ielikt to iekšā lūkšanu, tas atkal tik brīvs. Un tad draudzēji parādījās pirmā grāmata, tā bija mocītājs, ja? Nu nevis mocītājs, kas moka, bet to, ko moka, mocītājs, nomocītājs. Ja? Un to apgūvu un pamazam sāk draudz izveidot šo te, nu kā var pateikt, atbrīvošanu jādara, tur ir savu zinām drošības tehniku, tur nevar tā auss pieglaust tā kā kaķis un mēsties iekšā, nu es viss te saskrāpešu, viss te sakodišu. Nē, ir garīgā pasaule, tev ir jāpielieto kaut kādu drošības tehniku, ja? Mēs par to bišķiņu vēlāk. Tātad ticīgos pavadīs šīs zīmes,
tos, kuri tic un seko, iet un dari, kuri no svētā gara kristībām runā jaunās mēlēs. Un te es saskatu, ka te ir rakstīts ļaunos garus izdzīs un jaunām mēlēm runās. Es saskatīju, kad es šo vārdu jums gatavoju skatījos, ja, šos kopsakarību, ka mums ir atbrīvošana ir jārunā svētā gara valodā. Ne tikai, ka tu viņam pavēl Jēzus vārdā, bet arī tas, ka tu lieto šīs valodas. Un tālāk kā gars ļauj izrunāt, ja, tā tu arī cīnies. 18. pāns. Ņems čūskas. Un kas ir čūska, jūs ziniet, līdzībā? Čūska līdzībā vārdā, kad ir teiks, tas ir ļaunī garī, sātans, ja, salīdzinās ēdienas dārzā čūska piebilst sievu, ja, un sieva kal ēd auguli un dēv vīram, ja, jūs visi ziniet to. Ja. Un ja ko nāvi nesošu izdzers, tiem nekaitēs. Rokas uzliks slimiem, un tie būs veseli. Atbrīvošana un dziedināšana. Un šis vārds dziedināšana iet kopā ar atbrīvošanu, jo... Daudzās reizēs aiz slimībām stāv slimību un sērgu ļaunie garī. To pirmo grāmatu viņa Amerikas draudz bija sarakstīva, man liekas, Tenisīs štatā. Ja? Viņa taisin bija Dieva aicinājums atbrīvošanā kalpot. Un viņa teica, mēs padalīsies ar pieredzi tajā grāmatā. Es to grāmatu ideju izlasīt, un tā man viņa atpakaļ neatdeva. Bet vispār diezgan laba grāmata bija. Ja. Un tad viņi bija uzskaitījuši arī tos gars, kurus viņi tā sapratuši, ar kuriem cīnās, un es biju pārsteigts, ka tur bija daudz tādu garu, nu, piemēram, angīnu un vēl kaut kas, un viņi nosauca tajā grupā, kas nodar pār, kas dar pār cilvēkam. Tas ir, tur bija krievu valodā tā grāmata, duhi pričiņājuši čijē, tie, kas tev atnāk, nodar pār, ja. Bet ir pievilšanas ļaunie gari, ja. Ir dažādi veitie gari, Satans ir tā kā, Bet zirneklis, kas sēž iekšā zirnekļa tīkla, un viņā pakļaujas viss mušs un visā dunduru un visā asins sūce, un viņi sūta pa visu pasautos ļaunos gars. Ja? Un faktiski viņi ir ļoti daudz. Un bez svētā gara vadības mēs nemaz nevaram arī tikt skaidrībā, ar ko mēs cīnāmies. Tāpēc jau ir gara pazīšanas dāvana, ja? Atbrīvošanā, kam arī vajadzētu lietot. Ja? Un jāsaņem no svētā gara. Te ir rakstīts ņems čūskas. Ja? Tas nozīmē, ka tu ko? Tu varēsi paņemt, atceries, kā Pāvilam bija tajā salā, ka viņš arī viņam aptinās čūskā proku, un viņš ko izdarīja to čūsku? Iekratīja ugunī, ugunskurā. Ja? Nu, kur čūs tev ļaus iekratīt ugunskurā, bet svētā gars spēkā. Un tas ir tikpat, kā simbols uzīmēts, ka šis ugunskurs būs svētājs gars, nu, kas deg, ja, un ka tu faktiski ņemiet iekšā. Tad, kad mēs lūdzam, tad, kad mēs cīnāmies, ja, patiesi, kas notiek ar to čūsku, tad čūska cilvēka kaut kur, kas ir saistība. Viņš viņu dedzina. Dedzina, ka viņam nav vietas, viņa tādā veidā viņš tiek izdzīts ārā, ja? Tātad garīgā lūkšana, atbrīvošana, ņem ļauno garu un iekrat svētā garu uguns liesmā. Tālāk, jako nāvīgu, nāvi nesošu izdzers, tiem nekaitēs. Un te ir atkal interesanta lieta. Šis apsolījums ir iet sludināt evaņģēliju. Nu, pirmām kārtām, jau mēs paši varam arī kaut ko garīgi nāvīgi dzert tādu, kas nav no Dieva, jā. Kaut kādu maldu mācību tev piesūt klāt, vai vēl kaut ko es saskatu. Bet jūs ziniet, ka pasaulē ir bijuši gadījumi, jā, tieši liecības. Kad, teiksim, es man liekas, Āfrikā tas bija, ka viņi brauc uz kaut kādu cilti, un viņam sāk tiem misionāriem, jūs nebrauciet. Neviens apakaļ nav atgriezies no turienes. Un viņi tagad mūsu divas vada, mēs braucam, viņi aizbrauc, viņi apsēdīm pie galda, viņi ēd un zer un stāst par Jēzu. Un nekas neviens neko nerunā. Pēkšņi viss ceļās kājās, visiem šamaņiem ar visu un saka, mēs gribam pieņemt jūs Dievu. Kāpēc? Tas mēs jums iedēju tādas zāles, kaut kāds kukuru vai kā tur tas čūskas tur. Jums jau sen vajadzēja būt augstiem, jā? To neviens, tāds no šīs indes neviens neizdzīvo. A jūs mums te pusstundi jau tagad stāsti pa Jēzu, un jums tas neko nekaiķi. Jūs Dievs ir lielāks nekā mūs tas, jā. Tad gan arī faktiski tas notiek, bet es domāju, ka te ir vairāk tad, ja mēs kļūdāmies kaut kur, kaut ko nedarām, tā kā vajag atbrīvošanā, jā, ka ņemam tas čūskas, jā, un garīgi kaut ko izdzeram, to viņa indi, jā, mums tas neko nekaiķi, jo Dievs mums piesēc. Dievs vienkārši neļauj mums darīt pāri. Tu esi Kristu, tevi sargā Kristus asins, ja? To visu lietu atbrīvošanā. Tātad Dieva dotā vara, ka nekas no ļaunā tev nekaitēs. Dievs tev piešķir svaidījumu tādā veidā, ka tu esi viņā, tu esi aizsargāts. Un tagad paskatīsies dažas rakstvietas. Mateja 10. nodaļa, 1.
Un pieaicināja savus 12 mācekļus, viņš tiem deba varu, tad ar šo autoritāti un varu, pār nešķīstiem gariem tos izdzīt un dziedināt visas sērgas un slimības. Māceklis, tu esi māceklis, Jēzus tev dod šo varu par nešķīstiem gariem un dziedināt slimības. Atkal ir, pa priekšu ir gari un pēc tam ir dziedināšana, ja? Un daudz slimības ir sevišķi, kur medicīna saka, neglābjams, nedziedināms, mēs te neko nespējam līdzēt, Dievam tas nav tā. Tur varbūt ir ļauns gars, un tas ļauns gars tiek aizdzīts, un cilvēks iegūst veselību atkal. Un ārstiem par brīnumu. Nu, jūs jau zināt, es jums liecināju, ka es pats aizgāju kaut kam līdzīgam cauri. Ka man tas ārsts, ka ieraudzīja to, ko viņam noliek uz galdas, papīrs met uz galdu, visu papīrs, ka tie izšķīda uz visām pusēm, un teica, vajadzēja nākt tāpā ātrāk. Jā. Un tagad, nu jā, Valentīna, tavs dienas ir skaitīts. Bet es jau dzīvoju, nu jau es nezinu, 10-15 gadu. Dievs dziedināja, un tu dzīvo tālāk. Jā. Vienkārši pārbaudījums tas bija. Tālāk, Matei, tas ir Marka 6-7. Un viņš pārstaigāja ciemus, visapkārt mācīdams, un viņš sasauca 12 un sākā tos izsūtīt pa diviem. Es uzsveru, pa diviem. Ja divi vienā prātā uz zemes, tad mans debes tēvs to dos, jā. Ko siest, to siest, ko atraisīs, tas atraisīs. Un deva tiem varu par nešķīstiem gariem. Tad atkal izsūtī, Marka 16, mēs esam izsūtīt. Un ja mēs tiekam Dievu izsūtīt, kā māca, ka Dievs mums piešķir varu, autoritāti, jā. Un tā taisnība jau ir tāda, ka faktiski jebkurš jaunpiedzimis kristietis, kas pieņems Jēzus savā sirdī par glābēju, ir saņem šo varu. Ja? Vienīgais, ka, nu, protams, mēs esam vēl mazi zīdainīši, mums vēl garīgā bagāža nav, mums tas ir jāapgūst, un mēs to saņemam apmācoties mācekļos. Ja? Bet varu piešķirt uzreiz. Nu, man iznāca piedzīvot ģimene to, un faktiski es izcīnīju diezgan pamatīgu cīņu, ka neko nezinādams. Es vēl tad biju tāds, kad teicu, nu, tik jaunpiedzīmes kristietis, jā, dievbērns, jā. Tad Dievs nāk palīgā. Marka 13, 34, 35. Tas ir, kad kāds cilvēks aizceļotams atstāja savu namu un deva saviem kalpiem visu varu, kurš aizceļo no mums? Jēzus Kristus, kur? Debesīs, jā. Un atstāja saviem kalpiem, jā. Krievis, krošiem būtu rakstiet vērks lietot, jā. Jo mīlestība ir pavērdzinājusi, tu esi Dievā iemīlējies, jā. Un tāpēc ir kalps, tāpēc tu centies ar saviem darbiem atbildēt uz Dieva mīlestību, jā. Ik katram savu darbu. Oho, draudzē, ik katram savu darbu. Bet es te gribu būt baznīcēns, es te gribu atnākt un paklausīties un aiziet. Izrādās, ka nē, ik katram. Un pavēlēju durvju sargam būt nomodā. Tad, nu, esiet nomodā, jo jūs nezināt, kad namā kungs nāks, vai vakars, vai nakts vidū, vai gaļos, vai no rīta agri. Ko nozīmē būt nomodā? Nomoda būt nozīmē īstenot to Dievu aicinājumu, ko Dievs ieliek tavā sirdī, to, ko Dievs ieliek tev darīt. Ja? Lūkas 9, 1-6 panti. Sasaucis savus 12 mācekļus, viņš tiem deva spēku un varu par visiem ļauniem gariem un dziedināt sērgas. Un viņš tos izsūtīja sludināt Dievu valstību un dziedināt. Un mūs viņš izsūtīja ar Marka 16 un Romiešiem 1:5. Ejiet, jūs esat saņēmuši apustuļu pilnvars, pakļaut ticībai visas pagānu tautas. Pakļaut ticībai nozīmē pakļaut dzīvībai. Ja tu neesi ar Dievu, tu esi garīgā nāvē, un tad, kad tu pakļaut ticībai, pakļaut dzīvībai, tad cilvēks Dievu priekšā top dzīves garīgi. Ja? Nu, viņš dzīvo mūžīgi. Tiem sacīdams, neņemiet neko līdzi ceļā, ne zīzli, ne ceļasomu, ne maizi, ne naudu, ne arī divus svārkus. Un kur kādā mājā jūs ieejat, tur palieciet un no turienes ejiet tālāk. Un šeit līdzībā māja faktiski ir ieiet cilvēkā. Tas nozīmē kā? Tu citā rakstiet, viņš māc, ieiet namā, sveiciniet to. Tu uzrunā cilvēku un jācās cilvēks saka, kāds tur Dievs? Es nekam neticu, es esmu sātanists, vēl kaut kā tur grūzās. Tev nav ar putam jāpierāda. Tu vienkārši nokrat pīšļis to, ko tu esi dzirdējis un ej tālāk. Ja? Un vienkārši var aizlūt pa to cilvēku, bet tev nav jācīnās tur nekā. Ja? Un ja kāds jūs neuzņem, tad izjēdams no tās pilsētas nokratāt pīšķis no savām kājām par liecību pret tiem. Un izgājuši viņi apstaigāja visus ciemus, sludinādami, visur prieka vēsti un dziedādami.
Un te pat 19. pants. Redziet, es jums esmu devis spēku, ka varat staigāt pāri čūskam un skorpioniem, un katram ienaidnieka spēkam, un viss tas jums nekā nekaitēs. Nu, lūdzu, te ir tās nāvīgās zāles, nāvi nesošās zāles. Ja tu iedzersi, ja tu staigās par čūskam un skarpijam, par ļauniem gariem, Dievs saka, ja tu mīlestībā svētā gara vadībā to dari, tev tas neko nekaitēs. Tātad ir šis apsolījums, tas pats spēks, kas Jēzum Kristum. Vēl šo nāvīgo nāvi nesošo dzērienu varat salīdzināt ar garu, jā. Ja Dievs ir gars, ir mīlestība, jā, jūs ziniet, Dievs ir gars, Dievs ir mīlestība, jā, viņš ir gaiss, viņa nav nekāds tumsības, jā. Ir kā tīrs ūdens salīdzināts, jā, Dieva vārds, jā, Dieva gars, tad ļauns gars ir nāvīgs dzērins, nāvējoši tiem, kur nav Kristu un ar Kristus doto varu, nāvīgs dzērins, nāvī nesoši, jo rakstīts par Sātanu, ka viņš ir nācis tikai zakt un nogalināt, amen. Un faktiski, ja tev nebūtu šī Dieva aizsardzība, tu to nevarētu darīt. Tāpēc, ka tas gars tev vienkārši būtu stiprāks par tevi. Bet ja tev svētais gars vada un tu ticībā mīlestībā dar šo darbu, ko Dievs tev aicinājumā liek sirsniņā, Dievs saka, tu esi aizsargāts. Un tu esi terpies ticības mīlestības bruņās. Tāda rakstvieta ir, jā. Ticības mīlestības bruņas tev nevar neviens neko izdarīt. Pie kā mēs jau bruņas salīdzinām tādu? Nu, kaut kāda kosmiskā tehnoloģija, titāna bruņas būtu tāds, kuras nevar pat ieskrāpēt. Un pie tam viņš tev nav tikai apkārt, bet viņš tev ir augšā un apakšā, tu esi tikpat kā olā iekšā. No visām pusēm vienalga, kā tev skiet ar kādiem pīķiem virsū kāds ļaunais gars, viņš tev pat ieskrāmbāt nevar. Tev sargā Dievu Jēzus asins un tavu ticību mīlestībā, ka tu esi Kristu Jēzum. Un gal galā, kurš tad atbrīvo? Tu vai Jēzus Kristus, kas ir tevī? Ne jau to atbrīvo ar savu spēku, ar es, to lieto. Nu, tas būtu tāpat, ka tu atnāc rūpnīcā, jā, ir rūpnīcas direktors. Un tagad tu aizēji, teiksim, tu redz, ka viens saber kaut kāds mēsls vienā stūri. Tu pieeji klāt, anu, kas savāc? A, kas tu tāds esi? Ej prom. Bet ja tev rūpnīcas direktors saka, es pasaku manā vārdā, lai tu līdz savāc. Un tu atnāk un saka viņam, anu, kas savāc tas mēsls, ko tu tur saber, to direktors teica, direktora vārdā. Ba, ja es to nedarīšu, man atlaidīs. Vai no tā? Un tu iet un vāc, un tu vairs tā nedari. Un mēs esam tērpušies Kristu, ko varat salīdzināt, ka man būtu apmēram policijas formstarps. Nu, vot tagad brauc mašīna, Jānis iet pa ielu, viens apstājies zem zīmes, viņš pieeja klāt un saka, klausies, samaksā man 10 eiro, tu esi apstājies zem zīmes. Viņš paskatīsies, kas tu tāds esi? Maksā pats, ja tu gribi. Ja? A tagad Jānis nāk policijas formstarpa tērpies. Un viss policijas stāv aiz viņu, un viņam te ir rācija. Un tagad viņš pasaka, es ej taču prom, Jānis par rāciju palīgā, un tūlīt viss policijas klāt vairāks ekipāšas. Ja? Jūs saprotiet, mums stāv debesu valstība, stāv eņģeļi, kas ir izsūtīti kalpošanai mūsu labā. Mēs neesam vieni, mēs viņus varbūt nesaskatām šos garus, kas izsūtīt mums kalpošanā, ja? Bet viņi tiek sūtīti gan no vēlna, gan no Dieva, ja? Un viņi nāk palīgā. Tātad ir jābūt, par ko es runāju, ir jābūt šai apziņai, ka tu šajā darbā, kas tu esi Kristu, kā tev varā un dota un autoritāte Kristu Jēzu, kas stāvais tevim, kas tev ir sūtīt palīgā, tev jāapzinās tas ir. Tas nenozīmē, ka es eju kā Valentīns kaut ko darīt. Ko es varu? Neko. Bet ja es eju kā debesu valstīs pārstāvs, kā debesu valstīs pilsons, un aiz manim stāv garīgā likumība un viss debesu valstība, ja? Un tur ir uzvarēts Sātans, man otrais, viņš nav jacīnās, viņš jau Kristus ir uzvarējis, viņš ir zem manām kājām, un es viņu varu pradāt pa viņu, tāpēc, ka es esmu Kristu Jēzu. Amen. Ja Sātans zināt, ka šis upurs, ko viņš ar cilvēkiem pienākloja klāt, atnesis viņam šo sagraušo sakāvu, viņam atņemt visu varu, ja? Viņš to nekad nebūtu darījis. Bet Dievs izdarīja šo te ar brīnišķīgu spēku. Un šajā atbrīvošanā, kalpošanā cilvēkam jābūt šajā pilnīgā paļāvības ticībā, šajā apziņā. Tu nevari ieiet kaut kur, kaut kādā cīņā ar kādu cīnīties, ja tev ir bailes. Ja tu redz ļaunā gāra izpausums, nu, cilvēkiem, par kuriem sāk lūk, pēkšņi sāk purināties pa zemi. Ja? Es esmu redzējis, ka cilvēks paceļas kāds centimetrs augšā no zemes. Mums Talsos bija ļoti interesanti. Divas reizes piedzīvoju, tur bija jauna draudzīte, jauns mācītājs, ja, un es, man Talsos, cilvstēva māja bija un aizbrauc.
tai radiniecei, nu, māsiecai viņiem ģimene bērns, kuram bija vajadzīga palīdzība un kur ārsti visi jau, nu, gandrīz nolaiž rokas un, un mēs aizbraucam uzdāvinājam Bībeli un atrāp pie viņiem un, un, un es atrādu, kur tā draudzīte ir, pat cik mēs tur sēdien, svētdien biju un es aizgāju un tagad jālūdz par to bērnu atbrīvošanu. Un Dievs man slavēšanas laikā pasaka, Valentīna, tu vadīsi atbrīvošanu. Nu, es ir piedalījies, jā, bet tajā pašā laikā es pie sevi domāju, nu, te jau mācītājs Īvārsī, tas jau mēs kopā iesāk, te jau ir tas, te jau ir tas, es būšu palīgs. Man negribējās būt pa vadītāju, jā. Un tajā pašā laikā, kad iesākam, mēs paliekam pēc dievkalpojuma lūgt par šo bērnu, jā, kurām šīs ļaunā gāra izpausmes bija. Un izrādās, ka viņi neviens neko nav apguvuši no, no atbrīvošanas. Viņiem nav praksa vienkārši. Un iznāk, ka es biju vairāk, visvairāk pieredzējis tajā. Un es piedzīvoju tādu svētā garu vadību toreiz. Man vienkārši pat bija tā, kad svētais garš tev pasāk nākošo soļu, vien divi soļus uz priekšu, tas jādara ir. Tu vienkārši vēl lūdz vienu lūkšanu, ka svētais garš saka, tagad būs tā lūkšana, un pēc tam tā. Un tu stāv ar muguru pēc durvīm, un kaut kā cilvēki ir ienākuši, kur neesi dzirdējis viņus, nu balsī, kad lūdz, neklausies, ka tur durvs čīkst vai nečīkst, vēl kādu brāļu vai māsu bija atnākuši, kas grib palīdzēt piedalīties atbrīvošanā. Un svētais garš iekšā liecina, vēl ir atnākuši cilvēki. Par viņiem jālūdz par asins aizsardzību. Viņi nevar tāpat ieskriet iekšā tajā un piedalīties. Lai viņi piedalās, un mēs atkal ejam uz to lūkšanu atkal, tad man atkal bija, ka vajadzētu uzspēlēt klavieres, jā. Un es tikai paspēju padomāt, un tā māsa, kur spēlē klavieres, pats ceļas un iet un spēlē klavieres, un tieši to dziesam, ko Dievs saka, lai spēlē. Nu, ja tam mazam jāuzliek rokas un jāpalūdz, nu, kur es tāds pieiešu, tāds liels vīrs klāt, viņi vēl sabīsies, es gribētu, lai vien māsa piet un palūdz, viņi tā māsa ceļās un iet, un mēs bijām tā svētā gāra vadīt, piedzīvojam Dievu tūmu, nu, vienkārši brīnišķīgi. Tad, kad beidzās tā atbrīvošana nāc ārā, tas no, no tām telpām, kur viņi tur noīrējuši bija, es jūtos tā, ka tajā laikā rādīja multiplikācijas filmu Čips un Dēls, ja jūs redzējuši Disney multens, jā. Un tad viņi bija kaut kādos zelta putekros nejauši izvārtījušies un saulīt uzspīd un uzdzirstī. Un es jūtos tā, nu piepildīts ar garu, tikpat kā tas saulīts staros uzdzirstī staro, jā. Vienkārši piedzīvo Dievu, tas ir pats brīnišķīgākais, ko mēs varam, jā. Un tur vajag šo paļāvīgo ticību uz Dievu. Ka Dieva dotā sūtniecība vāra atnesis pilnu autoritātu un aizsardzību, kad mēs ticību paklausam un daram. Tev jābūt šai apziņai, jā? Tev jāiet ar Dievu kopā. Un šodien. Nav vecā derība, nav burtā kalpošana, kas mūs vada no burtā kalpo. Tu darīsi tā, tev būs tā. Šodien ir svētā gara kalpošana. Un viņš mūs vadīt visā, pilnīgi visā. Jā, laiks skan, ka vējs pārniem, cik es tālu tikšu. Rokas uzliks slimiem, un tie būs veseli. Tātad bija atbrīvošana, un pēc tam ir dziedināšana. Nu, šī tāda, jo ļaunie gari atnāk, viņi faktiski cenšas atnest slimību, un Sātans cenšas pēc iespējas ātrāk dabūt cilvēku zem zemes. Jo ātrāk un jo vairāk viņš dabūs zem zemes, jo vairāk viņš dabūs uz eļu. Jo tas cilvēks var atrast Jēzu, var izglābties, pieņemt viņu savā sirdī, kļūt par Dievu bērnu, un čoks, un izprūk viņam no rokām. Un jebkurš ļaunais gars, viņš cenšas viņam mērķi ir nogalināt, ja? Nu, ir sevišķi, tas ir ar cilvēkiem, kuram ir garās šis, nu, tas ir dvēselē šīs saistības, ja, kur ir kaut kāds šizofrēnijas vai vēl kaut kas, ja, un cenšas kaut kāds domas pienest, tu izdari to, tu izdari šo, tu brauc ar mašīnu, tu pagriez to stūru un viss beigsies, tu būs upē un visu vairāk neviens tev neko, ja, piesot domas un tā tālāk. Katrā gadījumā ar to ir jārēķinās, ja, bet te būs veseli, ja, tas nozīmē, ka tev ir atbrīvošana, tev ir arī dziedināšana. Viņi ir savienot kalpošanā, ja? Lietojot vāru. Pa priekš mēs atbrīvojam, tad mēs lūdzam par šim sakam, un, protams, lūdzam arī, lai svētais gars piepildu un lai tā vieta nepaliek tukša. Jo jūs ziniet par atbrīvošanu, ko ir teikt, kad ir teiks, ka ļaunais gars izdzīts, ja to nepiepildi, ja? Tad viņš apstaigā uz pasaules sausās vietas, garīgi sausas, viņš nevar atrast sev mājiet, viņš atnāk apakaļ, atrod šo cilvēku namu, jā, iekšēni iztīrīt, sakārtot, tad viņš aiziet paņem vēl septiņas ļaunāks un atnāk atpakaļ. Kāpēc netīkst lūgt par cilvēkiem, kur nepieņem Jēzu par savu glābēju atbrīvošanu? Jo kāpēc mums izplatīt to ļaunumu? Vai mēs gribam, lai viņi būtu sliktāk? Nu, nē taču. Ja cilvēks grib būt Dieva bērns, ja cilvēks grib būt brīvs, tad mēs lūdzam, bet mēs nekad nevajag nekad šis lietiņas darīt pie tiem cilvēkiem, kur grib dzīvot sev.
Un negrib būt Dieva bērni, ja? Jo tā vieta ir jāpiepilda ar svēto garu. Un tas vislabākais variants, kad ir atbrīvošana, un pēc tam arī uzreiz lūdzu, lai svētais gars piepildīs to. Ja? Un man, mēs pagājušajā reizē, kad es te biju, man patīk vien doma, kas es tā pārdomu, es domāju, tas arī ir pareizi. Ja? Es te bišķiņ kādu mēnesi, un tad vien kājas sāpīt, tā otra, un mēs pēc pagājušā dievkalpojuma, es palūdzu Sigits, es teicu, uzies augšā Sigits, tad es gribu, lai tu par mani aizlūdzi. Nu, viņai darbojas dziedināšanas dāvana, un viņa lūdzu, viņa teica, es jau nelūdzu, es jau tik pateicos. Un man tas pārdomā, es domāju, tas jau arī ir pareizais variants, kad mēs lūdzam par dziedināšanu, ka mums patiesi jāpateicas par to, kas mums Kristu jau ir dots. A kas ir rakstīts par Kristu? Ar viņām brūcēm jūs esat izdziedināti. Jūs esat, nozīmē tagadnī. Tas nozīmē, ka tas jau ir izdarīts, tev tikai jāpieņem ir. A kāpēc man būtu jālūdz Dievs dziedini, ka es varu uzlikt rokas un pateikties par to dziedināšanu, kas jau ir dot, vai nav tā? Un vienkārši to aizlūdz un viss notiek, rokas uzliek un Dievs dziedini. Apostuļu darbu 3. No 11 līdz 15. Viņam pie Pētra un Jāņa turoties visi ļaudi izbijušies saskrēja pie tiem, tā sauktajā Salamana ailē. To redzētams, Pēteris uzrunāja ļaudis. Izrēlieši, ko jūs brīnieties par to? Un ko jūs skatāties uz mums, it kā mēs paši ar savu spēku un dievbību būtu panākuši, ka šis staigā? Abrahama, Īzaka un Jēkaba Dievs, mūsu tēvu Dievs, ir godā cēlis savu kalpu Jēzu, ko jūs esat nodevuši un aizlieguši Pilāta priekšā, kā tas gribēja viņu atbrīvot. Bet jūs, svēto un taisno, esat aizlieguši un lūguši, lai jums dāvā slepkavu, bet dzīvības valdnieku, šo es te lasu šiem vārdiem, Jēzus, dzīvības valdnieku. Jūs esat nonāvējuši, viņu Dievs ir uzmodinājis no mirušiem, tam mēs esam liecinieki. Tā būtu viena rakstvieta. Tātad Jēzus ir dzīves valdnieks. Un dzīves valdnieks, es saku šo vārdu, dzīve aizstāja ar ticību, jā, kaut vai. Ticības valdnieks, dzīves valdnieks, garīga dzīve, ticība, jā. Bet, ja mēs lasam tālāk, romiešiem 5. Nodaļu, jā, un 5. Nodaļā 17. Pants, un šeit ir interesanti ievēro, kas šeit ir nosaukts par dzīves valdniekiem. Jo, ja ar viena cilvēka pārkāpuma dēļ nāvēts ar šo vienu kļūsi par valdnieci, cik daudz vairāk tie, kas saņēmuši žēlastības un taisnības dāvanas pārpilnību, kļūs dzīvības valdnieki savu šo vienu Jēzu Kristu. Dzīvības valdnieks, ticības valdnieks, jā. Un tālāk Jēzu Kristu, viņš mūs dar par viņu dzīvības valdniekiem. Un tu šo dzīvību lieto gan atbrīvošanā, gan dziedināšanā, gan visu, kur tu ej, jo tevi dzīvo Dieva gars, svētais gars. Un viņš izpaužas tāpat, kā viņš ir izpaudies. Un Dievs pavātē ar zīmēm un brīnumiem, un tu esi dzīvības valdnieks. Kam jūs grēks piedosiet, tam tie tiks piedot, kam atstāsiet, tiks atstāt. Tu var sludināt evaņģēliju cilvēkam, tu var viņu aicināt grēku nožēlas lūkšanā, un tu var vienkārši vienalcīgi paiet garām. Tu var parunāt ar cilvēku, kad tev sirdī svētais gars runā, kad uzrunā viņu runā par Dievu, tu var runāt par konfektēm vai par sienpļaušanu un neklausīt svētajām garām, apslāpēt, vai tu var būt dzīves valnieks, kurš dod šo dzīvību tālāk. Un tu valdi par šo dzīvi, ko Dievs ielicis tevī, vai nav tā? Un tas tieši attiecas uz atbrīvošanu. Atbrīvošanu, dziedināšanu. Tālāk Jēzus Jāņa 20. Nodaļa 22-23. Un to sacījis viņš dvesē un sacīja viņiem, ņemiet svēto garu. Kam jūs grēkus piedosiet, tiem tie būs piedoti, kam jūs tos paturēsiet, tiem tie paliks. Dzīvības valdnieks, kurš lieto dzīvību. Kam piedos, piedos, kam nepiedos, paliks. Kurš ir dzīves valdnieks Kristu? Es, tu, mēs. Un, protams, ka Dieva mīlestība mums lieto to, lai mēs izplatītu šo dzīvi. Tālāk Mateja 16. Nodaļa no 15. Līdz 19. Viņš uz tiem sacīja, bet
bet ko tad jūs mani saucat, kas es esmu? Tad Sīmanis Pēteris atbildē un sacie, tu esi Kristus dzīvā Dieva dēls. Un Jēzus atbildē un viņam sacie, svētīgs tu esi Sīmani, Jonas dēls, jo miesa un asinis tev to neatbildēja, neatklāja, bet mans tēvs, kas ir debesīs. Un es tev saku, tu esi Pēteris, nu šās klinces gribu celt savu draudzi, un neles vārtiem to nebūs uzvarēt. Un es tev došu debesu valstībā saslēgas, un ko tu siesi virs zemes, tad būs siets virs zemes, un ko tu atraisīsi virs zemes, tas, tam būs jābūt atraisītam arī debesīs. Te ir viena lietiņa. Te, viņš nesaka, ka viņš uz Pēteri cels baznīcas draudzi, jā, par, baznīcas, ne, baznīcas ir ēka, jā. Ka viņš runā par draudzi, ko viņš cels, uz ko viņš cels. Uz atziņas, tu esi Kristus dzīvā Dieva dēls. Uz to viņš ceļ draudz, un draudzē viņš to debesu valstības atslēgs. Ir iedēvis jau. Mums ir šīs debesu valstības atslēgs. Iedo tas, lieto šanai. Un ko tu siesi virs zemes? Nu, ko tu gribēsi sasiet? Kādu ļauno gāru, pareizi. Sasiet un izdzīt. Tas būs siets arī debesīs. Ja tu viņu sasien, viņš var darboties pie cilvēka. Nu, pamēģini, ja tev rokas un kājas sasiet, cik tu daudz varētu izdarīt? Neko. Un tāpat mēs varam. Un ko tu atraisīsi virs zemes, tam jābūt atraisītam arī debesīs. Mateja 18.19. pāns. Patiesi es jums saku, ko vien jūs virs zemes siesiet, tas būs siets arī debesīs. Un ko vien jūs virs zemes atraisīsiet, tas būs atraisīts arī debesīs. Atkal es jums saku, ja divi no jums virs zemes, tāpēc jau pa divi izsūtīja, ir vienā prātā kaut kādas lietas dēļ, ko tie grib lūgt, tad mans debesu tēvs to tiem dos. Tāpat kā ir divkalpojums, kur divi vai trīs sapulcēs manā vārdā, es esmu viņu vidū. Citreiz ticīgi sanāk mājās, divi un plus vairāk, trīs, četri, pieci, kaut vai desmit, vienalga. Un viņi var noturēt divkalpojumu. Ja viņi sāk meklēt Dievu un ir Dievu tūmā, Dievs nāk viņu vidū tāpat kā tagad mūsu vidū. Šeit ir svētais gars, viņš mums nāk un kalpo. Un mums kā draudzei vajag apzināties savu sūtību, šo, par ko es runāju. Es ar to gribu arī iesākt, nu es varu, ka paspēšu visu. Tad Kristus Jēzus kalpošanas sūtību. Jēzus dara tos darbus ar mums, ko ir darījis, un arī vēl vairāk. Jā. Viņš jau mums ir devis vairāk salīdzinoši, kas ir bijis vairāk nekā citās draudzes, ja mēs salīdzinām to garīgo siltumu, kāds ir šeit, un salīdzinām. Jūs varat kādreiz paviesoties kādā citā draudzē. Saprot, arī tas mums ir dos, lai mēs dotu arī citiem, lai būtu. Ne tāpēc, lai to mēs vienkārši baudītu pašu, bet lai nestu viņu tālāk. Tad Dievs dod, lai dot tālāk. Un tas ir gan iekšā, šis iekšējā draudzējs, tas ir izpaužas uz āru, jā. Apustuļu darba 10. nodaļa, 38. pāns. Kad Dievs ar svēto garu un spēku svaidīs nācerti Jēzu, kas gāja apkārt labu darīdams, un dziedinādams visas vēlna nomāktos, jo Dievs bija ar viņu. Dziedinādams vēlna nomāktos, tas ir vēlna saistītos, jo Dievs bija ar viņu. Tu esi Jēzu Kristu ticībā mīlestībā garīgi, esi. Pie labās rokas debesīs esi sēdināts, efeziešiem otrā nodaļa. Garīgi, ticībā, mīlestībā, esi. Ja tu esi dievbainis, tad tu esi Kristu. Un viss, kas teica par Kristu, attiecas uz tevi. Un Kristus nav mainījies, viņš tevi, un tas ir domāts tev, lai tu to darītu. Un tagad tā ātri, jā, man par cik laiks jau ir diezgan paskrējis, jā. Atbrīvošanas kalpošana, tad Matīša Dieva mīlestībai, ļaujot viņam mīlēt caur mums cilvēks, viņam kalpot caur mums cilvēkiem, kuriem vajadzīg šī atbrīvošana. Un jūs ziniet, ka atbrīvošana tas nav, es zinu, ka daudzreiz mēs redzēsim, ka kalpo vienkārši tur šautājas, jā. Un iznāk priekšā, kam vajag, rokas uzliek, cits apkrīt, cits neapkrīt, un vēl paņem pagrūšu, ka nevar... Labi, kā ar kājām nespārdās. Ja. Nē, es nesaku, kā vienmēr tā ir svētā gara klātnība, kā viņš vādēs, to nenosod. Ja. Bet es vienkārši saku, tas nav mirkļu darbs. Ja. Tas ir nopietnāks darbs, kurā vajag iedziļināties cilvēku problēmās. Ja. Pirmām kārtām ir atbrīvošanās saruna ar cilvēku. Ja ir kāda problēma, ja, kāda garīga problēma, un parāši, ja cilvēki arī zina, ka tas viņam kā lāsts valda viņa dzīvē. Nu, kas ir lāsts? Lāsts ir ļaunā gara darbība dzīvē. Legāla darbība, ja.
Tad sākas šī saruna, kad sācies, cik jau ir, ar ko sākusies, kā izpaužas, vai tā ir bijusi iepriekšējās paudzēs, vai tā, tad var pat noteikt pie paudžu lāsci, ja? Tad meklē sakni, garīgo sakni. Jūs ziniet, Sātans tāpat nevar atnākt vienkārši un darīt ļauns darbs. Viņiem ir jāsaņem legāli garīgā likumība, lai viņš varētu to darīt. Ja vecajā derībā viņš piegāja pie Dieva un prasīja atļauju aizkārt Ījabu, tad jūs varat iedomāties, ka jaunajā derībā vēl vairāk tie likumi darbojas. Ja? Un viņš nevar vienkārši tāpat aizkārt. Ījabu grāmatā ir rakstīts, ka cilvēki paši rad ciešanas un to dzirksties uzlidojo augstu. Cilvēki burās, pilūdz elkus, dar pār vājajiem. Tie visi ir rakstīti Bībelē, kad par tiem nāk lāsts. Ja? Faktiski kādā veidā, ne jau tas, kā Dievs tagad skatās un nu, tagad, lai viņam būtu lāsts. Dievs nenolāda nevien, ja? Bet var atties, ka ar to es dabūju pakalpot čigānu tautībā, jo man bija taisnots galda krūzīts. Ja? Un man tik labi Dievs runāja līdzībā, es parādīju, noliku vien krūzīt, uzliku roku virsū. Es teicu, jūs redziet, ja tas es tu, Un šī roka ir Dieva aizsardzības roka, ja? Tu var atrasties zem šīs rokas un neviens to krūzīt neaizskārs. Bet ja tu pats izslidinies ārā un neiprojām ar kaut kādām darbībām, tad tu nonāc ienaidnieku teritorijā. Un garīgie likumi darbina, un Sātans ir tā kā nu, asenskārs suns, ja viņam tā ķēdi vaļā, viņš obligāti kritīs pie rīkles un centiesies nokost. Bet tā ir viņa daba, patmīl egoisms, ja? Naids. Ja Dievs ir mīlestība garsts, tad Sātans ir naids. Un tātad ar šīm darbībām cilvēki paši atraisa sev dzīvē, pie tam atraisa ne jau tikai sev. Diemžēl tas darbojas paudzes uz priekšu. Un mums ar to ir jātiek skaidrībā šajā sarunā, kāpēc tas ir nācis, kādī garīgai likumim, kāda ir šī sakne. Un tad lūkšanā, pirmkārtām gandam cilvēkam jāatsakas no tā ir jānocērtas. Un tad, kad šāds saka, ir anulēt, kas likumība ir anulēt, kad cilvēks atgriežas no tā, sakārto attiecības ar Dievu, tad var iestāties un var šo sakanu vienkārši nocirst, un šis lāsts tiek pārtraukts. Šī ļaunā gara darbība tiek pārtraukta, un ļaunā gara vienkārši padzem projām. Un tā, kā jūs teicu, tas daudz lietas Bībelē tas darbojas paudzēs. Tāpēc jau ir bijis tam elgdīvība, okultās lietas pārdarīšana vājajiem pret ebreju tautu nostāties. Jūs atcerieties, ka Dievs teica, es svētīšu, ko tu svētīji un nolādēšu, ko tu nolādi. Tas nozīmē, ja tu dar pār ebreju tautai, tu atraisi iespējas ātanam darboties. Ja? Ir jau grāmatas, ir daudz, kas tur rakstīts, un mums vienkārši viņas jāpastudē. Ja? Tur ir vairāk uzskaita. Es jums tagad no galvas visu to pateicu, ko es atceros. Ja? Bet, piemēram, Derekam princam ir svētības un lāsti. Ja? Vai akal krievalodā bija grāmata, es viņu gan lasīju to, aņi būtot izgaņēt besos, viņi izdzīs ļaunos garus. Ja? Tā viņa vien mācības sastāvdaļa. Viņam bija kalpošana, un viņš tajā bija ļoti iekšā, un viņam nu, sekmīgi kalpošana bija. Jūs zināt, Derekas princis, skolotājs, nu, labākais skolotājs no draudzes, ko es ir klausījies. Ja? Tālāk, nākošais, tev sarunā jānosaka, ka cilvēks ir stāvoklis. Kāda viņa attieksme, vai viņš grib vai negrib, kāda viņa attieksme pret Dievu, ja? Vai viņš ir piedošanā. Jo jūs zināt, ja cilvēks nepiedod, tad jūs saka, es arī nepiedošu. Piedodiet jūs, un jums tas piedod. Visi es varu piedot, bet to es nevaru piedot, to vispār nevaru piedot. Un turās tajā tā kā stingra cietoksnī. Nu, tad kāda jēga ir tālāk cīnīties, pa priekšā tiek galā ar šo piedošanu ir, ja? Jākalpo tajā ir, ja? Tad šis iemesls būs tas, ka tu vari cisties tā kā mušpatūt, tā kā muš pie logu, un nekas nenotiks, tāpēc, ka ļaunais gars neies prom, jo, teiksim, ir viņam garīgais iemesls. Ja viņam paliek kaut kāds mazākais garīgais iemesls, tu nevari panākt rezultātu. Ja? Viņam ir garīga likuma, viņš pasmējas, kā man ir orderīts, ja? Kā bija padomjas laikos, ka tu dzīvokli, nu šodien būtu īrs līgumiņš, ja? Un es te palieku, ja? Citiem atkal cilvēkam, jā, tas ļaunais gars, viņš varētu man nedarīt pāri, bet man patīk tas zīlēšanas, viņš man daudz ko atklāja. Es zinu, ko tur kaimiņš pie tās sievietes aiziet, es zinu, kur tur, ko tas domā, ko ne. Un tagad viņš grib, lai viņam paņem nostās gara izpausums, teiksim, iesā pie veselības, jā. Bet va, to gan atstāja, tas man tāds mīļš, tas man patīk. Un tu varēsi sisties, kā tev vien nepatīk. Tu neko nepanāks. Kamēr tu netiks skaidrībā, kas tas ir pa komatiņ, tas iemesls, kāpēc viņš neiet prom. Tu var viņu izdzīt ārā, un tas ļaunais gars var atnākt apakaļ. Un ilgu un dikt viņš var staigāt iekšā un ārā. Ziniet, kāpēc?
Tāpēc, ka cilvēks aiziet mājās un ar savu mutīti, lā, viņiem jāsargā savu iegūtā brīvību, bet viņš atsauc viņu atpakaļ. Tas ir nopietni saruna, nopietnis darbs ar šiem cilvēkiem ir, ja? Lai viņiem būtu pareizi attieksmi un pareizi sirds. Ja? Grēka nožēla izsūdzēšana, ja? Atteikšanās no grēka, būt grēkā no darbībām. Un tad, kad izkristalizējas sarunā skaidrība, tad var iet cīņā svētā gara vadībā. Bieži vien ir arī tā, ka cilvēks nemāk pateikt, kāpēc. Mums ir kādreiz bijis tā, ka nu, tēvs atkādreiz atnāca uz draudz, un man pienāca klāt, man bija tā jāpasmaida. Nu, viņš teica, sāk, kurš mēs gribētu parunāt ar priesteri? Es domāju, nu, kristiešu draudzēs priesteri, nu, vienīgais, kur ir katoļos, jā. Bet, nu, es teicu, nu, labi, mācītājs, jums tūlīt viņš iznāks, un mēs sarunāsim. Un tad viņš stāstīja pa dēlēm es cīnās, jā, tādā laikā. Un viņš teica, un viņam ir tā, ka viņš brauc ar darbu autiņu uz Rīgu, un tāds pieiet mammai klāties, mamma, tu neuztraucies. Šodien tēti cietī savārī, ja viņam daudz nekas nekaities, tur būs vaiks noskrambats, un tā būs nu, darba mašīna. Meliorācija strādā, meliorācijas mašīna, un tiešām notiek šie avārija un viss. Un viņiem izpaudās šīs izpausums tādā, tā kā tādā nu, zīlēšanas pravietiskā veidā. Un mēs esam runājām ar viņu, un viņš arī kaut ko stāstīja, ko viņš ir redzējis, kā maz puika piedzīvojis. Es divreiz es redzēju, esam sātani, ja? Mēs viens otrs tā pasmaidījām, un viņš teica, nu nevajag smaidīt, ja jūs viņu ieraudzīsiet vienreiz, jūs otrreiz viņu redzēt vairs negribēsiet. Ja? Nu, un mēs, pēc tam mēs sākam lūgt, un kaut kas nu, neiet tā lūkšana. Un beigās mēs vienkārši lūdzam Dievu, lai atklāja, kas pa lietu. Un izrādās, to svētājs gars atklāja. Ir divas sievietes, ir viens vīrietis, ja? Un abi divas sievietes to vīrieti gribējušas. Un tagad tā viena sieviete to vīrieti dabū, tā otra sieviete nedabū, tā iet pie burenēm, tā burene burās. Svētājs gars visu to atklāja, saprotiet. Un tā tagad uzlikusi šo to nolādējumu, ja? Un tas lāsts darbojas. Un tam puikam notiek, tu balts šodien šīs bikses. Nu, vienreiz viņš paklaus, otrreiz, trešoreiz, ceturtoreiz neuzvelk un pārlauž roku. Un jaunais garšiem saka, un pamēģina man nepaklaus vēl. Tad tu vēl vienreiz kaut ko davos, jā. Un tās ir nopietnas lietas, jā. Protams, ka mēs cīnējāmies un ieguvām uzvaru, un tas cilvēks bija brīvs. Bet viņas, šī kalpošana ir ļoti interesanta, bet tajā pašā laikā viņā ir vajadzīgs iet iekšā nu, nopietni. Tur nevar tā pat ieskait iekšā. Viņš parunā, palūdz un viss. Tā ir pašā draudzē Talsos. Citā reizē es biju, un man sākās slavēšana, man blakam stāv jauna sievieti. Nu, es vēl paskatās, getras kājās, es domāju, kas nekaiķi jaunībā? Un sākās slavēšana, un cilvēks sabrūk, un sākās gara izpausums ļaunā. Nu, viņi bija pašā priekšā, tur arī svētā gara klātnība svaidījums bija. Nu, mēs paliekam pēc tam lūgt. Un cilvēkam pašnāvis gars. Un vīriešu balsī, balkot uz iekšu gaisu, es sīp izdarīšu galu. Un tādu, to saku, gods slavu Dievam, viņa var pateikt. Viņai nāk otrs kaut kas ar runā, tas gars. Es esmu piedzīvojis daudz pārdabisks lietas šajā lietā. Bet es jums to stāstu, nu tā, lai iedrošinātu, ja? Jo mums ir dot varu un autoritāti. Un te ir drošības tehnika, ja? Es tevi bišķiņ ātrāk uz priekšu, ja? Pirmkārtām savā tīrībā izlīdzināšanās ar Dievu. Tev jābūt ir tā, lai tu esi pirms tam, tā kā mēs pirms piemiņas mīlest izlīdzināmies ar Dievu, kas vēl pārbaudām, tātad, lai mūsos nav nekāda neizsūdzēta grēka, nekāds rūktums, nekāds naids pēc kāda. Ja? Tālāk, nedarīt vienam, kā es teicu, pa diviem vismaz. Tālāk, Jēzus asins piesaukšana sev savējam savai dzīvei, ja? Ko mēs lietojam. Lūkšanā pirms atbrīvošanas lūkšana par vienotību garīgajā cīņā. Ja? Lai nav tā, ka viens grib vienu, otrs grib otru, lai svētājs gars vieno. Jo vienotība ir spēks. Lūkšana Dieva garu vadībai. Tātad, lai gars vad. Lūkšana par eņģeļu kalpošanu palīdzību. Ja? Es jau teicu, ka mums ir šie te... Tas viss ir jāiet sauri un viss ir jādara. Ja? Un es te, nu, bišķiņ es izlaidīšu, esam to tēmu, lai lietot Marijā ar kādu vārdu pateikt un vēl bišķiņ mums kalpošana, jā. Bet nobeigšies ar to, ka Jāņa 17.4, jā, un te ir, jums būs uz ekrāna, jā, Jāņa 17.4. Bet krievalodā, ka to, ko no to grieķolods, jā, tur ir rakstīts tā, es esmu darījis tevi slavenu uz zemes, pabeidzis darbu, kuru tu man uzdevi izpildīt. Un ko nozīmē darīt slaveni? Tas nozīmē, ka Jēzus ir darījis to uzdevumu
Un kāds uzdevums mums ir? Ejiet pa pasauli, pasludināt evaņģēliju, dariet viņu slavenu, tāpat, jā. Viņš grib ar mums dzīvot un izpausties, lai mēs Dievu daram slavenu. Tas nozīmē, kāpēc? Ne jau tāpēc, ka Dievs ir godkārīgs, bet tāpēc, ka Dievs grib kļūt slavens, lai cilvēks ar to tiek izglābt. Viņš mīl savu radījumu, meklē izglābt. Un arī šī kalpošana, par ko mēs šodien runājam, ir viena no šīm sastāvdaļām, ka cilvēki nāk pēc palīdzības, atrod to, atrod Dievu, tiek izglābt viņu dvēseles. Tas ir pats primārais, kāpēc mēs vispār dzīvojam. Šis dzīves mirklis, tas ir mirklis uz mūžības fonu, un ja mēs pazaudējam mūžību, tad tā dzīvē nav nekādas paliekošas jēgas. Nonākt ellē un mūžīgā pazušanā, tas ir briesmīgi, vai nav tā? Amen. Ar to es šodien arī beigšu. Un ja tev atsaucās sirdī šī mīlestības kalpošana, ka tu gribi citiem lūgt un tā tālāk, es domāju, varat pienākt pie mani, parunāsimies, jā. Bet es gribētu, lai mums draudze izveidojas tā. Jo, godīgi sakot, es biju pat vienu otru paaicinājis, ciemos zinot, ka mums ir vienam otram vajadzības. Es atbraucu, mēs kopā pakalpos, bet nu, es neesmu saņēmis pašlaik atsauksim tam visam. Es zinu, ka mēs paši varam lietot šo spēku un autoritāti. Mums tas pats dots, lai lietotu dzīvību ar pārpilnību. Amen. Es tajā svētīju.